Labs rīts, skatītāji! Vakar bija saulgrieži, šodien šī gada pēdējā grāmatu ceturtdiena. Turklāt tā ir Ziemassvētku laika grāmatu ceturtdiena. Un šodien mums ir atkal tas prieks tikties ar grāmatu apgādes zvaigznes ABC vadītāju Viju Kilbloku un fantastiska foto albuma autori Mirkļi Latvijas dabā Velgu Vītolu, Lāča mammu Velgu ar viņas meitenēm Daci un Emīliju, jo Velga nav tikai Lāča mamma. Jā, šajā Velgas Vītolas fotoalbumā ir daudz dažādi meža zvēri un daži no tiem, ar kuriem mēs šodien tiksimies, jo tā es solīju pagājušajā grāmatu ceturtdienā. Tad, kad mēs veidojām grāmatu par Velgu Vītolu, ko bija uzrakstījis Birute Eglīte, tad jau tā saruna aizgāja. Vija, ar ko atšķiras Velgas Vītolas šī fotogrāmata no citām. Man pat nenāk prātā kāda cita grāmata, kas būtu pēdējā desmitgadē vai pat senākos laikos izdota, kur būtu Latvijas dzīvnieki un tādā dabiskā vidē, dabiskās pozās, skatās mums acīs, skatās mīļi, smaida. Te ir, nu, apbrīnojami, tā grāmata ir tapusi tā kā būtu kā ar slepeno kameru, jā? Kāds kaut kur neredzamais būtu lidojis tiem dzīvnieciņiem pakaļ, ja, un tad tos kadrus paņēmis. Nē, kā to var novaktēt? Tas nav iespējams, ja? Ar ko atšķirās, piemēram, Velgas talants no, piemēram, Discovery? Discovery milzīgs fotoobjektīvs no 2 km. Velga pienklāt, Lāčukiņu, var drusiņas liekt? Nekas nav jāvaktē, slēpnī nav jāsēž, ja? Jā. Un tie dzīvnieki, nu, tos ir pasaka, viņi tikai sūlīts uzreiz skrien. Un visi viņi te ir un tas ir tik skaisti. Skali graba, skali graba, kolando, kolando, kas to skalus grabināja, kolando, kolā. Čigāns skalus grabināja, kolando, kolando, čigānos ir laizdamiesi, kolando, kolā. Čigānos ir laizdamāsi, kolando, kolando, vilku biesu kažociņu, kolando, kolā. Sveicināti jūs mājās, kur tad nama saimenieks un saimeniece? Es esmu saimnieks, saimniece. Tā līdzās tā nama saimeniece, nu svētību, pārticību un auglību jūs mājās. Šajā laikā notiek brīnumainas pārvērtības, ļaudis maskojās un pārto par dažādiem tēliem, un tu tad nu būsi kāziņa. Mūžam naidu neturēt, vilks ar kazu saderēja, mūžam naidu neturēt. Vilks negaida treju dienu, lec kazai mugurā. Vilks negaida treju dienu, lec kazai mugurā. Caps, viss! Kāpēc ķekatās mēs ejam un maskojamies dzīvnieku maskās? Ķekatās ejot, cilvēki vēlas pārvērsties tādās nebijušās būtnēs, kas dod viņiem papildus spēku un maģisku spēku, un nereti tiek izvēlētas šīs dzīvnieku maskas. Katrai maskai ir sava simboliskā nozīme. Piemēram, lācis. Spēks, kas ar rūkšanu aizbaid visus nelabumus, neveiksmes un nelaimes. Reku dzērve. Gudrība, apdomība un prāts. Kaza, labie tikumi, gaisma, saule. Nu, protams, vilks, viens no Latvijas bīstamākajiem zvēriem, saukts arī par dievu suni, simbolizē ļaunumu un tumsu. Bet kādus dzīvniekus un to paradumus ir atklājusi Velga Vītola savā fotoalbumā, to lai noskaidro Andris. Es šodien ejūtos vilkādāk, tad kāds ir šis vilks, kurš skatās savādāk kā uz draugu? Nu, vilki pēc savas dabas ir diezgan bailīgi dzīvnieki. Un cilvēkos ir tas mīts, ka mēs gribam turēt mājās vilks, un tie aizsargās mūsu un visu mūsu saimniecību, nu, tad nekas no tā nebūs. Bet, ja tu audzini vilcēnu no mazām dienām un esi kopā viņu, tad tu arī iegūsi to vilku uzticību, un arī tur veidojas tās draudzīgās attiecības.
Ja mēs palasām grāmatas par indiāņiem vilks, tā ir, nu, tas ir svēts dzīvnieks. Tas totems, bet daudziem, nu, teiksim, tāpat ir lāči, tā ir vilki, tā ir ērgļi. Nu, visiem dzīvniekiem ir kaut kāda dziļāka doma, kas arī viņiem patiesībā ir. Kuram bija šī ideja dalīt šos gadalaikus un arī šie portreti atbilst šiem gadalaikiem? Vispār bija tā, ideja par šo grāmatu viennozīmīgi pieder Eduardam, māksliniekam. Tā ir viņa ideja, tas ir viņu bilžu izvēle, jo es viņu novambardēju tūkstošiem savu bilžu, un tas salikums ir viņa veidots, un bez viņa tā grāmatas par nebūtu. Bet to, ka tieši pa gadalaikiem sakārto, tā ir mana ideja. Un, jo tad tu vari iziet gada ritumam cauri, kas notiek dabā mirkļi. Ļoti vērtīgi ir īsie komentāri, kas pie šiem portretiem, piemēram, par lūšiem. Savvaļā lūšus ieraudzīt izdodās ļoti reti. Cilvēkiem tie nav bīstami, tas tā kā mīts tiek apgāsts. Turpinājumā, piemēram, par laps, te mēs pienākam pie modas kliedzieniem. Tad ziemā viskrāšņākais kažoks ir lapsai. Un ja mēs vēl pāršķiram, nu, lācis, tad noteikti jāpiemina, ka ziemas sākšanās nav atturējusi lāča tēvu no peldes. Savukārt bebri aktīvi rosās visu gadu. Šeit ir minēts tie paskaidrojumi, cik tie ir nepieciešami, lai mēs izprastu to dzīvnieku. Jo visa mana daudzo gadu pieredze rāda, ka ļoti daudz mīti ir veidojās cilvēku sabiedrībā par dzīvniekiem. Mēs viņus pat sīkās lietās nepazīstam. Un šajā izkārtojumā mēs varam redzēt arī gadalaikiem atbilstošas dabas fotogrāfijas. Nu, tad ne tikai portrets vēl izdodās fotografēt, bet arī noķer šo dabas mirkli. Nu, man jāsaka tā, fotografēt man patīk visu mūžu no bērnības, bet, ja pieņemsim lāci, vilku, lūsi, pa ko tu tikko minēji, protams, ka tie ir līgatnes dabas takās, varoņi, viņiem katram savus vārds, attiecības, un tāpēc, kā es smejos, man vienmēr liela blatu būšana pie viņiem, lai es tiktu pie šādām fotografijām. Dabas skati, putnu, tas viss ir dabā staigājot, man visu laiku līdz fotoaparāts. Man ir trešā Tāds, ko tev nozīmē šīs fotoalbumus, to pāršķirstot, jo ikdienā tu šos dzīvniekus redzi? Jā, protams, tas ir tā kā daļa no manas mammas, tā ir daļa no manas dzīves, daļa no manas ikdienas, bet redzot to visu, šādā formātā ir mazliet tāds savādāks skats uz to visu, it kā tu ieraugi vēlreiz un no jauna ar citu skatienu, ar citu visu redzējumu, un ir atšķirība. Tā paskaties, un jā, tiešām, tas mans ikdienas ozols tur pie mājas, viņš ir tik skaists, viņš varbūt tik skaists, saliekot kopā ar pārējām dzīvnieku bildēm. Jums arī jaunākā paudze, tātad meita Emīlija Velgas un mazmeita, ko nozīmē bērniem šādu grāmatu, cik viņi daudz ir satrunāties ar dzīvniekiem, jo nevienmēr visiem izdodās tos redzēt dabā? Nu, personīgi manai meitiņai ir savādāk, bet jā, jo arī viņa, tā ir arī viņas pasaule, viņa zina manu un manas mammas darba vietu, viņa zina tos dzīvnieciņus, kurus mēs ejam barot un ieraugot viņus šeit, tas ir prieks, viņa priecājās viņus redzot vēlreiz. Emīlija, tev visgrūtākais jautājums, kurš tev ir mīļākais vai labākais draugs no visiem? Mans mīļākais dzīvnieks ir ēži. Paldies jums par stāstījumu! Danco lāci, danco lāci, saimeniece aizmaksās. Danco lāci, danco lāci, saimeniece aizmaksās. Mēs tiekamies jau pēc pavisam īsa brīža, kad stāstīsim par apgādes vairs nābēc jaunumiem, jo tagad reklāmas pauze. Vieta tagad Ziemassvētku laikā vajag noteikti meklēt savas dāvanas. Kādi vēl ir jaunumi, ko izdevis apgādes zvaigznā BC? Zini, tas skats ir bijis tik krāsēns, ka es redzu, jā, vai rokās ir krāsēnās pasakas. Jā. Un tās, cita ir mana mīļākā pasaku grāmata, pilnīgi godīga. Un es esmu ļoti priecīga, ka tagad tā ir ar skaistām krāsēnām ilustrācijām. Skaties, cik skaisti! Pirmkārt, te ir grāmatzīmīte. Tas ir ļoti būtiski. Un grāmata ir tik kvalitatīvi, arī poligrāfiski izveidota, ka šīs vienkrāsu, ja, dažādo krāsu bildes ir kā dzīves. Ja mūsu bērnībā būtu bijis slepenais aģents, tad noteikti arī šī būtu topā. Jā, 13. numurs. 13. Dažiem ir laimes skaitlis. Un bērni noteikti ir laimīgi saņēmuši šo 13.
aizaicina to numuru, jo Geronimo Stiltons, slavenais izdevējs no Pelēnijas, Peļu salas, Grauzēju balss galvenais redaktors, šajā grāmatā ir nodarbināts ar vairākām problēmām. Pirmkārt, pie viņa izdevniecības ir parādījies slepenais aģents. Otrkārt, viņš vējš viņam no galda aizpūš kādu ļoti svarīgu vēstuli, un viņu dzimta gandrīz zaudē savus īpašumus, bet viss beidzas laimīgi, un tas slepenais aģents izrādās, nu patiesībā stāsts ir par draudzību. Ja autors pats ir izdevējs, viņš zina, ko raksta. Bet es zināju tādu ezīšu kažociņu, ja? Bet šeit mums ir ezītis, kam nebija kažociņa. Jā, Kristīna Neimane un Zanirai Čenokarai Šonoka ir radījusi brīnišķīgu stāstiņu par ģimeni, kurā ir trīs bērniņi. Bet viens ezītis ir piedzimis bez kažociņa. Viņš ir savādāks. Un kā ģimene atrisina šo problēmu, jo ezītim ir jāiet skolā un viņam kažociņu vajag. Lūk, tas arī tāds stāsts par citādiem. Es skatos, ka meitenēm ir paveicies vairāk šoreiz Ella un draugi. Nē, nu tā nav. Tā nav tikai meiteņu grāmata. Patiesībā šī ir visas ģimenes grāmata, tā ir skolotāja grāmata, jo pats autors Timo Pārvela ir skolotājs, brīnišķīgs skolotājs, un viņš raksta grāmatas. Pirmā grāmata bija, kad Ella gāja pirmajā klasē. Visa izdevniecība smējās kā traki, un tagad Ella jau ir otrajā klasē, un draugi arī nedaudz paaugušies, bet nu, tie visi pārpratumi un notikumi ar skolotājiem, ar sievām, ar savstarpēji. Nu, jā, tas ir kā tādas laba garastāvokļa zāles. Rekurums ir vēl viena meitene. Nikijas dienas grāmata. Astotā Nikijas dienas grāmata. Un te jau autori raksta, ka tā grāmata ir nu, nejēgām meitenēm, to viņa saka. Jā, tā ļoti mīļi, jo visām meitenēm šī grāmata patīk. Šī grāmata sākās ar to, ka Nikija pamostās par vēlu. Viņa domā, ka draudzene viņai ir nozagusi. Modinātāja pulksteni viņai ir jānokļūst skolā. Neiespējami īsā laikā trijās minūtēs ir aprakstīts viss, kas viņai no rīta ir jāpagūst, un viņa iekļaujas šajā laikā. Un sākās visi Nikijas piedzīvojumi. Mēs saprastu, cik dažādi mēs skatāmies uz ikdienas rūpēm, tad es teikšu. Esmu bijis karalisko sapieru komandieris. Esmu bijis sporta skolotājs, Lielbritānijas misijas, ANO Ņujorkas drošības apsargs, pilna laika tētis un licencēts bērnu auklis, un varu godīgi atzīt, ka manā dzīvē ir bijis maz tik biedējošu brīžu, kādus pārdzīvoju pārvedot no slimnīcas pirmdzimto dēlu. Jā, to es piekrītu. Pirmdzimtais dēls, komandier tētis, pamat apmācība. Mājas viņš sauc par bāzes nometni. Mazo bērnu par jaunu kareivi, bet tad, kad viņš jau sāk staigāt, tad viņš kļūst par kareivi. Un, lai mēs varētu orientēties grāmatā, ir dota arī vārdnīca. Lūk, piemēram, kas ir haubice? Autiņa eksplozīvais saturs, lādiņu likvidēšana, netīro autiņu izmešana ārā konteinerā. Bet tā jau nav, ka grāmata ir tikai smieklīga. Grāmata ir ļoti īss, kompakts kurss, ko darīt tēvam, ko darīt vecākiem, kā uzturēt komandas garu, jā, robežas, kā nosargāt. Te, piemēram, ir pulka izklaidēšanas zelta likumi. Tātad viss no pašām vienkāršākajām lietām, kā, piemēram, pudelītes uzsildīšana, līdz jā, ģimenes ceļojumiem un vispār kā ģimenei būt laimīgai. Šī ir absolūts pasaules bestsellers un var saprast, kāpēc. Ja mēs runājam par pasauli, tad mitoloģija noteikti arī varētu būt tāds ievads pasaulē, kur varbūt nav redzama. Nav zināma. Jā, nu tas tāds inteliģents pārbaude. Jā. Un patiesībā ir tikai tādas lielās mitoloģijas vārnīcas. Bērniem, es, man liekas, ļoti sen nav bijušas grāmatas, kas iepazīstinātu ar senajām dievībām, ar dažādām radībām, kas mums ir mītos piedzīvojumiem. Šeit, piemēram, ir Odiseja piedzīvojumi, Trojas karš. Jūnasons ir žurnālists. Visu mūžu bija žurnālists, mēdīju speciālists, un tad 50 gados uzraksta pirmo grāmatu un kļūst pasaules slavens. Viņš tiek izdots pilnīgi visās valstīs, pat tie atturīgie angļi nav izturējuši, un arī Anglijā šī grāmata ir bestsellers. Pirmā grāmata bija tātad šis bestsellers saucās Simtgadnieks, kurš izkāpa par logu un pazuda. Pēc tam nāca analfabēta, kura
Kas prat rēķināt. Kas prat rēķināt. Un tagad mums ir slepkaunieks Anders. Slepkaunieks Anders apmetas viesnīcā, kura iepriekš ir bijusi tāda meitumāja. Pārveidota par viesnīcu, un tajā viesnīcā viņam no numuriņa pazūd 5000 kronu slepkavniekam, pasūtījumu slepkavai. Kā tagad jūtas visi, kas šajā viesnīcā dzīvo, ieskaitot diezgan blēdīgo to viesnīcas menedžeri? Jā. Lūk, grāmata labam garstauktim. Par sieviešu grāmatām runājot, Šarlota Bece, angļu rakstniece, ir izdevusi jaunu romānu. Rikā, mēs smuki sadalījām mani. Sirkašu vīriešu, bet tā ir, tomēr ir tās gaumas. Tātad, garšvielu tirgotāja sieva bija pirmā grāmata, ko iepazina latviešu lasītājs. Un šī te pirmā grāmata arī tika atzīta par 2013. Gada labāko vēsturisko romānu. Šarlota Bece tiešām dara vienu lielisku lietu. Viņa stāsta mīlas un piedzīvojumu stāstu uz konkrēta vēsturiska fonda. Šoreiz tā ir, tas ir laiks 18. Gadsimta beigas. Ja, Napoleons vēl tā kā nav nācis pie varas, bet ir visi nemieri. Un mēs caur vēstures grāmatu ne tikai izdzīvojam emocijas, bet arī mācamies atkal vēsturi. Grāmata par patiesu stāstu par ceļu uz brīvību. Slavomira Raviča grāmata ir ārkārtīgi neparasta. Viņš pats ir bijis poļu kavalērijas virsnieks, kuru 1939. Gadā arestē krievi spīdzina un notiesā uz 25 gadiem gulagā Jakutskā. Jakutskā viņam izdodas organizēt biedru grupu, un viņi dodas savā ceļā uz brīvību. 12 mēnešus cauri Mongolijai, tuksnesim, pāri Himalaju kalna grēdām, Ķīna arī pa vidu un nonāk Indijā, nonāk pie Angļiem. Kad es uzzināju par šo stāstu un par filmu, man to vajadzēja izdot. Un es domāju, ka jums to vajag izlasīt. Bet nu arī kāds latviešu autors. Jā. Mūsu paša kolēģa. Lūk, man liekas, tieši īstajā brīdī, tieši pirms Ziemassvētkiem, ja nu kāds vēl nav visas dāvanas nopircis, tad šī varētu būt īstā. Akvelīna Līvmane atvērto siržu sarunas. Nu, tāds apakšvirsraksts mīl, nemīl. Akvelīna Līvmane ir astroloģe, viņa veido cilvēkiem horoskopus, viņa ir dzirdējusi ļoti daudzus stāstus, centusies cilvēkus konsultēt, un kā viņa pati saka, viņa ir šajā grāmatā ielikusi tik daudz padomus, ka katrs var atrast kādu, kas viņa dzīvi var padarīt labāku. Bet gads skrien, un drīz būs galā. Jauns. Un jauns jāsāk plānot arī, dzen. Tāpēc arī, te es skatos, ir tāds mierīgs, pat krāsojamais plānotājs. Jā, tātad ideja. Kalendārs nākamajam gadam. Mandalas izkrāsošanai. Mēs izkrāsojam un liekam kalendāru pie sienas, kad atkal gribam noņemam un krāsojam. Bet komplektā ir arī plānotājs. Jā, ļoti jauks plānotājs arī ar krāsojamām mandalām. Un man personīgi patīk tas, ka nav ierakstīts jau konkrētais datums, jo reizēm es rakstu vairāk nekā vienu atvērumu. Reizēm atkal es kādu dienu gribu izlaist, bet visas svētku dienas šeit ir. Un ir arī nākamais gads, tātad nu, var arī paturpināt pēc tam 18. Gadā, ja viss nav aizpildījies. Tad šo gadu noslēdzot, kādam no aktīvākajiem mūsu ekspres konkursa dalībniekiem būs iespēja iegūt brīnišķīgu balvu Velgas Vītoles grāmatu Mirkļi Latvijas dabā. Tādēļ tagad ekspres konkurs! Un lūk arī ekspres konkursa jautājums. Kāds dzīvnieks ir redzams uz Velgas Vītoles fotoalbuma vāka un kāds komentārs ir pie šī dzīvnieka attēla? Noteikti tie paši. Zvaniet 5 minūšu laikā pēc šī raidījuma. 2-5-4-1-8-4-1-8 un balva, protams, kā jau minēju, šī skaistā grāmata. Un mans novēlējums ir, lai gads jaunais ir kā krāsaina pasaka. Un tad es novēlēšu nerimstoši lasīt prieku. Bet es sirds mieru un daudz laimes.